Re! Viss ēters ir te! Ādažos noslēgts līgums par aizsargu dambja atjaunošanu. Līdzsekus dambim gandrīz 2 miljonus eiro vērtajā projektā paredzēts atjaunot arī sūkņu staciju un nostiprināt Gaujas kreiso krastu, kas mitrumu ietekmē pēdējos gados strauji nogrūst. Iepriekš pāraujot aizsargu dambi plašas teritorijas Ādažos aplūda pirms 8 gadiem. Vairāk Zemgales televīzija. Gan aizsargdambis, gan sūkņu stacija, kas pasargā no aplūšanas Ādažas, izbūvēta vēl kolhoza laikā. Pēc 2011. Gada plūdiem apmēram 4 km dambja atjaunoti, bet atlikusī daļa joprojām rada aplūšanas risku. Attīstības nodaļas vadītājs stāsta, ka neraugoties to, ka pērnais rudens bijis sauss un ziema nebijis sniegota, sūkņu stacija darbināt arī šopavasar. Jo mēs esam ļoti tuvu izejai pie jūras, un tas nozīmē, mēs absorbējam ne tikai visus sniega lietus, nokrišņus no Latvijas, bet arī vēl augstāk, kur aiziet Gauja, un tāpēc mēs esam pēdējais punkts, kas koridors, kas paņem ļoti lielu šo te ūdens apjomu. Savu nerātno raksturu pēdējos gados parādījuši arī Gaujas strauja līkumi. Vietā, kur vēl pirms pāris gadiem bijis makšķernieku iebraukts ceļš, šodien ir nogruvis krasts. Krasti gar Gauju ir piesūcināti ar ūdeni, kļuvuši smagi, un ejot straumē uz jūru, arī šie krasti iet kopā ar ūdeni prom. Lai nepakļautu riskam vairāk nekā 7000 iedzīvotāju un daba nesabojātu jau atjaunoto dambi, 5. aprīlī noslēgts līgums ar Centrālo finanšu un līguma aģentūru, bet tagad arī parakstīts līgums ar būvniekiem par aizsargdambja atjaunošanu. Šobrīd, paldies Dievam, ka no 2011. Gada līdz šodienai nekad nav bijuši pavasara tādi plūdi, jā, vai tādi lielāki pali. Jā, un, bet mēs nevaram garantēt, ka tas nenotiks nākotnē. Tāpēc, lai patiešām iegūtu vienotu inženieru tehnisko būvi, kas atbilst vienādam standartam, atrodas vienādā augstumā, pasargāts bīstamākajās vietās, ar atjaunota sūkņu staciju un novadkanāliem, jā, lai novadītu to, piemēram, gruntūdziņu celšanās radītos uzplūdus, tāpēc arī mēs to visu dambi novedam līdz galam. Gandrīz 2 miljonus eiro vērtajā projektā atsevišķās vietās paredzēta arī Gaujas kreisā krasta nostiprinājuma izbūve. Projektu plānots īstenot 2 gadu laikā. Sandra Leitāne, Andrs Pāns, Zemgales reģionālā televīzija.